Jau parīt atkal sāksies pieteikšanās darba vidē balstītām pedagoģijas studijām mācītspēks, kas ļauj iegūt skolotāja kvalifikāciju. Tām līdz 24. martam aicināti pieteikties dažādi profesionāļi ar augstāko izglītību. Savukārt skolām ir iespēja aktualizēt savas vakances kartē Esi skolotājs LV un mudināt gan savus izcilākos absolventus, gan vecākus, kas izrādījuši interesi par aktīvāku iesaisti, apsvērt darbu izglītības sektorā. Uz interviju mums pievienojas Latvijas Universitātes izglītības zinātņu un psiholoģijas fakultātes dekāne, profesore Linda Daniela. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, ko liecina skaitļi par mācīt spēka? Spēku, ja tā mēs varam teikt, cik liels tad ir bijis šis papildinājums līdz šim līdzinējos četros gados tieši skolotāju pulkam? Es teiktu, ka ļoti būtisks, jo man ir arī priekšā skaitļi, un šajos četros gados skolotāja kvalifikācija tieši šajā programmā ir iegūši 227 jaunie skolotāji. Un starp tiem katru gadu šie procenti mazliet viņi ir svārstījušies, kā pirmajā gadā tie bija 46, tagad iepriekšējā gadā 44 ir tie aktuāli vajadzīgie dabaszinātņu skolotāji, dabaszinātņu matemātikas tehnoloģiju skolotāji. Tā kā faktiski es teiktu, kad tas ir būtisks papildinājums jau arī citām studiju programmām, bet šī ir iespēja cilvēkiem, kuriem jau ir augstākā izglītība, tā kā iegūt papildus izglītību un kvalificēties skolotāja. Mēs redzam, ka izturējuši atlasi ir uz pusi vairāk. Tas nozīmē, ka šī puse vēl māk apgūst? Nē. Tur ir tā, viņi iztur atlasi, un pēc tam sākas tas process, kas saucas skolu piemeklēšana. Un tā problēma, kas pastāv katru gadu, ka ne visiem, kas ir izturējuši konkursu, mēs varam atrast skolu. Un lielākā problēma ir ar sociālo zinātņu skolotājiem, kad to vakanču nav tik daudz, cik tie ir gribētāji. Otra problēma var būt, ka tā vakance atrodas vietā, uz kuru cilvēks negrib pārcelties un uz kuriem viņš negrib braukt. Un kas arī varētu būt objektīvi iemesli dēļ, ja mēs kaut kur dzīvojam ģimene apkārt esošā visa infrastruktūra, kur mēs tā kā savu ikdienu organizējam, arī tas var gadīties. Un tad ir neliela daļa, kuri piemēram, uzsākot vasaras mācības, jo šajā programmā būtiski ir mācīties vasarā, un tad ir katru gadu kāds pāris studējošo, kuri uzsāk vasaras mācības, bet septembrī nolem, ka tas tomēr nav viņiem. Jūs pieminējat šo te sadalījumu pa skolām, tad es saprotu, pēc definīcijas ir iespēja cilvēkam pašam izvēlēties savu skolu, ņemot vairāk to, ka pārcelšanās pabalstī vai visas ģimenes, piemēram, kaut kur pārcelšanās citā Latvijas vietā, diez vai ir paredzēta, vai diez vai arī būtu gribēta? Jā, gan nē. Jā, ja šajā skolā, ko viņš izvēlās, tā vakance ir, jo tur nevarētu būt situācija, ka es gribu strādāt tajā skolā, bet tur šādas te vakances nav. Bet tādas situācijas ir, ka cilvēki atgriežas, piemēram, savējās skolās, ko viņš ir beidzis kaut kad, un tad papildina savu skolotāju, jau biešo skolotāju rindas ienākot strādāt skolā. Bet jā, arī šāds risinājums varētu būt. Mēs, protams, vairumā gadījumā aicinām skolas pieteikt vakances, kur kas ir vajadzīgs, lai mēs sāktu to tīklu piemērot, kur varētu būt. Un tad ir sarunas, tajā vienā posmā ir sarunas ar cilvēkiem, vai viņi uz turieni dosies vai nedosies. Nē, skaidrs, ka vienmēr jau ir kaut kāds tas sietiņš, ka cilvēki sāk apgūt mācības, saprot, ka tas nav gluži viņa lauciņš, nav interese, un tomēr tas skaits, ka uzsāk mācības un viņiem netiek atrasta tā vieta diezgan satraucoša. Nē. Tur ir viens posms, viņi neuzsāk mācības, kamēr viņiem nav skola. Tātad tanī brīdī. Bet tie būtu potenciāli, jebkurā gadījumā. Tie būtu potenciāli, ja viņiem būtu skola, bet tā kā šīs ir pilnībā valsts finansētas mācības, tad arī droši vien, ka nav racionāli gatavot skolotājus, kuriem īsti nav vakance, un šī programma ar to arī ir specifiska, ka tā ir jau jābūt skolā un jāstrādā skolā. Bet tas nozīmē, ka tur ir arī korelācija starp to, kuras ir tās pieprasītākās, teiksim, mācības stundas, kurām ir nepieciešama pedagoga, un tad viņi speciāli arī apmāca šai nozarē. Tā stingra saskaņotības ar to, ko vajag un ko gatavo mācības spēku. Ne tikai par konkrētu skolu, bet priekšmetu. Tad, kad viņi mācās,
Tad, kad ir atrasta skola vasarā, viņi sāk mācīties jūlijā, un tad ir mācības, kas ir visiem, nu, piemēram, kā motivēt skolēnus, tas ir, nu, jāmācās visiem, kā strādāt ar skolas, piemēram, platformām, tas ir jāmācās visiem, bet tad viņi dalās pa nozarēm. Un tas, kas ir jāmācās angļu valodas skolotājiem, tas nav jāmācās tiem, kas, piemēram, kļūst par ķīmijas skolotājiem, tad tās mācības ir arī specifiskas. Bet, nu kā tās ķīmijas, sociālās zinības, dabas zinības, tas ir tas, kur visvairāk trūks pedagogas, saprot? Sociālajās nepagaidām, bet dabas zinībās gan un valodās. Bet vai uz šīm nozarēm tad arī visvairāk tiek apmācīti? Ja tie cilvēki ir atlasīti, viņi ir pieteikušies un viņiem ir vieta, viņi tiek apmācīti. Nu, tad droši vien jautājums par to, vai tiešām arī piesakās, jo STEM nozarēs iespējams, ka cilvēki, kas strādā šobrīd, tāpat ir jau pieprasīti tur, kur viņi strādā. Jā. Ja nu vienīgi viņiem nav kāds bērnības sapnis, neizlolots kļūt par pedagogu. Ir arī tādi, kam ir tas bērnības sapnis, bet noteikti es gribētu aicināt, protams, ka pieteikties un pārdomāt, vai kādam nav kaut kur aizķēries kāds bērnības sapnis, ko varētu realizēt. Jo skolotāja profesija arī, nu, mainās, tā paliek kā tāda nevienmēr, kā mēs iesākām pēc vidusskolas, ka tā ir tā mūža profesija, no kuras mēs arī pensionējamies. Cilvēki maina savus plānus, maina dzīves mērķus un ir tādi, kuri ir pastrādājuši nozarē un nolem, ka viņi kļūs par skolotājiem, ir tādi, kuri ar to sapni ir dzīvojuši un, nu, kaut kādu iemeslu pēc viņi to nav izvēlējušies, bet šobrīd skolotāja profesija kļūst, nu, zināmā mērā pievilcīga, ja tas ir pieklājīgi teikt par profesijām pievilcīga, jo ir šiem studējošiem ir stipendijas, tātad viņiem ir katru mēnesi stipendija 300 eiro apmērā, klāt pie tās algas, ko viņi nopelna. Ir arī visu laiku tie soļi, ka ceļās atalgojums skolotājiem, kas arī varētu radīt to vēlmi tomēr būt skolā, jo tu saproti, kāda ir tava, nu, tava izaugsme un kāds ir tavs atalgojums. Motivācija var cegot ir, un tas, ka jūs pieminējāt tāpat mācīšanās schēma arī, tad sākumā tās vispārējās pedagoģiskās lietas, tālāk specializācija, dažos vārdos, jo pēc pāris dienām sāks pieteikšanās, ar ko jāsāk? Ir jāgatavo CV, kaut kāds dokumentu paka, 1. februārs laikam. Vispirms ieejam mājaslapā, atrodam, kur ir jāpiesakās, piesakam visu, kas tur ir vajadzīgs, iesniedzam dokumentus, iesniedzam savu CV, CV, kā mēs viņu izrunāsim, un pēc tam gatavojamies pārunām, jo pēc tam ir pārunas, un ja ir tādi gadījumi, ka cilvēks iestājās, un viņam kredītpunktu skaits ir mazāks, nekā viņš ir bijis vajadzīgs, tad viņam vēl ir eksāmens, bet arī to, protams, ka var izdarīt.